Nu, šādas spēles galotnes sen nebija redzēta Pīņķu ledus arēnā. Jūs laukumā sapratāt vispār, kas notiek pašās pēdējās sekundēs? To es jautāju Mārtiņam Jakovļevam. Nē, nu, laiks jau bija pagājis, domāju, tur nekas nevarēja notikt. Mēs zinājām, ka mēs uzvarēsim. Par ko bija noraidījums pretinieku spēlētājiem līdz spēles beigām? Es pats nezinu. Laukumā esot arī nekas neizskatījās, ja? Nu, ja? Ne par velti esmu uzaicinājis tieši tevi pēc spēles aprunāties, jo tev ir kā vienīgajam no hokeja kluba Rīga šajā nedēļas nogalē jāpiedalās izaicinājumu kausa izcīņā Jaunatnes hokeja līgas zvaigžņu spēlē. Nē, liels prieks, ka tur sabalsoja. Es personīgi nebalsoju. Es pats tik uzzināju no treneriem, ka pateica, braukšu aizstājot Rīgas godu. Zini, kas tur būs jādara? Varbūt kādos meistarības konkursos jāpiedalās? Nē, laikam, ka nebūs jāpiedalās meistarības konkursos. Pagājuši, ka tur bija Juris Upīs. Viņi tur spēlēja savā starpā un ļoti bija baigais mačs saspringts. Tā kā tā nav gluži zvaigžņu spēle kā kontinentālajā hokeja līgā. Tur grauž ledu puiši, ja? Jā, tur jāguļās zem ripām. Nu, lai izdodas to visu paveikt bez traumām un atgriezties Rīgā ar pozitīvām emocijām. Paldies! Nu tā, Jaunatnes